Šajās dienās pestīšanas armijas pasaules līderi ģenerālis Braiens Pedls un komisāra Rozālija Pedla apmeklē Rīgu un Jelgavu, lai atzīmētu pestīšanas armijas simtgadi Latvijā. Darbs dažādās pasaules valstīs nodrošinot un īstenojot dažādas sociālas veselības programmas ir ļāvis organizācijai pamanīt ne tikai dažādas vajadzības, bet arī daudzas kopīgas lietas, kas cilvēkam nepieciešamas krīzes situācijās. Un šorīt Braiens Pedls mums pievienojas uz interviju. Good morning. Good morning. Good morning. Nice to see you and thank you very much for Liels prieks jūs redzēt un liels paldies, ka esat šeit ar mums šorīt. Kā jūs varat īsi aprakstīt galvenās lietas, galveno pestīšanas armijas misiju? Mēs esam kristīgā baznīca ar ļoti lielu sociālo sirdsapziņu, ar dažādām draudzēm arī Latvijā, bet mēs arī iesaistāmies sabiedrības vajadzību apmierināšanā it sevišķi marginalizētajām grupām, kuriem ir dažādi izaicinājumi dzīvē. Jā, jūs esat starptautiska organizācija. Šobrīd, cik daudz cilvēku strādā pestīšanas armijā un cik valstīs? 133 valstīs pasaulē ar ap 1,3 miljoniem cilvēku, kas ir mūsu draudzes daļa. Mums ir ap 120 tūkstoši darbinieku, kas palīdz pestīšanas armijas darbam visā pasaulē. Pēdējie trīs gadi ir ļoti smagi mūs ietekmējuši, gan pandēmijas gadi, gan karš Ukrainā. Pestīšanas armija turpina savu misiju, nodrošinot pamatvajadzības, palīdzot ar sociālo palīdzību cilvēkiem, Ukrainas bēgļiem, to skaitā arī Latvijā šeit. Kā jūs aprakstītu, kā ir mainījies darbs šajos laikos? Es domāju, mēs esam pielāgojušies un mēs esam pagriezušies jaunajām specifiskajām vajadzībām, kas ir parādījušās. Pandēmijas laikā mēs nevarējām beigt kalpot, jo cilvēki, kuriem vajadzēja visvairāk palīdzības, bija tie, kas ir izslēgti no sociālajām struktūrām pasaulē. Tādēļ pestīšanas armija atrada veidus, kā citādāk reaģēt. Saistībā ar karu, kuru mēs šobrīd pieredzam, Ukrainas kaimiņu valstīs visās ir pestīšanas armija. Arī Ukrainā, arī mūsu draudzes ir Ukrainā. Un viņi ir palikuši un nepagurstoši mums palīdzējuši. Protams, mēs vēlamies darīt vairāk, bet kara konteksts to padara daudz grūtāku. Jūs arī esat Latvijā, lai svinētu pestīšanas armijas darba Latvijā simtgadi. Kopš 1923. Gada tā darbojas Latvijā. Cik plaša ir pestīšanas armijas ģimene Latvijā? Un kāda ir palīdzība, kas tiek sniegta Latvijā? Mums ir 14 draudzes ar cilvēkiem Latvijā, ļoti spēcīgi tieši Rīgā. Mēs palīdzam ģimenēm, kam ir vajadzīga palīdzība tieši ar bērniem, kuriem ir dažādas dzīves problēmas. Mēs palīdzam tiem, kas ir marginalizēti, atstumti, kuriem ir mazāki ienākumi, kuri dzīvo grūtos apstākļos. Mēs, piemēram, palīdzam ar zupas virtuvēm. Un pestīšanas armija ir vieta, kur patvērties, kur var ieēst zupu, kur var parunāt, un mēs cenšamies palīdzēt cilvēkiem, kam ir vajadzīga palīdzība. Un jūs arī svinēsiet pašaizliedzīgo darbu, kuru veikuši Latvijas pestīšanas armijas darbinieki. Un tas notiks Jelgavā. Vai jūs jau varat atklāt, ko jūs teiksiet savā runā šiem cilvēkiem? Mēs ar nepacietību gaidām, kad mēs nonāksim Jelgavā un būt vietā, kur pestīšanas armija sākās pirms 100 gadiem. Tas ir kaut kas vēsturisks. Tā ir lieliski iespēja pateikt paldies Latvijai, šai nācijai, kas ir pieņēmusi pestīšanas armiju, un tas būs liels prieks man kā starptautiskiem līderim, man ir liels prieks būt šeit. Jūs vadat šo organizāciju pasaulē jau kopš 2018. Gada 3. Augusta, bet jūs esat bijis daļa no pestīšanas armijas jau kopš 1977. Gada, jau ilgu laiku, un arī kopā strādājot ar savu sievu. Tagad ir ievēlēts
jauns līderis Linons Buckinghams, kurš pārņems varas grožus vēlāk šī gada laikā. Tad ko jūs varat teikt, kāda būs pestīšanas armijas organizācija nākamajos 5, 10, 50 gados, kā jums šķiet? Mums vēl aizvien jābūt priekšplānā, jāizvirz priekšplānā mūsu ticība un jāsaprot, kā mēs iedaramies pasaulē kā organizācija. Un, protams, ir jāatpazīst, kādas ir jaunās vajadzības pasaulē un jāsaprot, kas notiek pasaulē. Mums ir varbūt mēs neesam super objektīvi, domājot par nabadzīgākajiem cilvēkiem, bet jebkurā gadījumā mēs strādājam arī ar skolām, ar veselības aprūpes institūcijām, un noteikti jāstrādā ar meitenēm un sievietēm, lai palīdzētu panākt dzimumu vienlīdzību un arī izglītošanu. Mums ir jādara tās pašas lietas, ko mēs vienmēr esam darījuši kā pestīšanas armija, bet mums ir jāskatās arī uz jaunajām vajadzībām, kas parādās. Arī par ilgspējas mērķiem, jautājumiem saistībiem ar dabu, tad mēs strādājam ļoti plašā sfēru lokā. Sirds Dievam, roka cilvēkam. Tas ir pestīšanas armijas moto, un tāds tas arī paliks. Un es ceru, ka tas nemainīsies 5, 10, 50 vai vienalga cik gados mūžīgi. Paldies, ka esat šeit, lai jums interesanti un thank you so much. Dar pilna nedēļas nogalu. Liels paldies. Pestīšanas armijas vadītājs ģenerālis šorīt pie mums. Rīt panorā.